Hey. Beše, studija, ja? Ej. Bin je nead, will du zmanijem, telefon zvani. Aha. Vajeri, pacelj, untad prasa, kuo zvani. Aha. Drizja obušu klad, dariš, tala i skan. Jo tu, maza kuce, esi parada, man. Tives pakas, tu esi parada, man. Tris pakas, tu esi parada, man. Pietis pakas, tu esi parada, man. Desim pakas, tu esi parada, man. Es gaidu visu dienu, ir jau vakars. Tu saki, rītā būs kāds sakars. Mazais mīļais atdo manas pakas. Vai gulēsi tu vecmāmiņai blakus? Vienu kātu nospēlēji pa dirs. 200 uzmeti vēl pa virs. Vēlu vakarā es redzu tu zvan. No šī brīža tu esi parādā man. Daudz naudas un nezinu ko darīt. Vakar triecu no un gan jau šodien tāpat arī. Nauda liek man smaidīt, nauda uzlabo man garī. Gribu kaut ko pērku, pohuļ cena, tas nav svarīgi. Viens, divi, trīs, gaidi mani drīz. Šāvienu būs tikpat daudz, cik biksēm strīd. Es šauju precīzi, līdz kāzām nesadzīs. Viens, divi, trīs, tu vairs nesadzīvi. Tavā sejā iezīmēta skaudī. Redzēji tu mani jaunā Audi. Kamēr sēdēsi uz vietas mazais. Neredzēju tev tādas lietas mazais. Man liekas vakar biju SMS kredi. Kad makā tev ir nauda, visi pisās ar tevi. Un neatceros tādu dienu, kā tu man devi. Nemelo man citādāk, bučosi zemi, jā. Tu tā pēti, ko tu dari? Dari. Manu pulksteni un ķēdi arī, arī. Nesēdi uz vietas, tu to vari, vari. Nesēdi uz vietas, make some money, money. Es vienmēr laistos un spīdu, jā. Es sveru maisus ar vīdu, jā. Ja sūds ir labs, tad ir jāliek maisā. Ja sūds ir labs, tad ir jārauk gaisā. Viņi neatbild uz maniem telefonu zvani. Vai arī paceļ un tad prasa, ko zvan. Drīz jau būšu klāt, darīšu tā, lai skan. Jo tu, mazā kuce, esi parādā man. Divas pakas, tu esi parādā man. Trīs pakas, tu esi parādā man. Piecas pakas, tu esi parādā man. Desmit pakas, tu esi parādā man.